Kaj je Noreka strodo navar? Nu moci tikša, tik pa vienam. Loba diena, daktere! Loba, loba. Zini, daktere, man visi zubeni sapjelsu ilikti. Ak tai? Nu tak i te cišen labi, značit sago ka jeist. Nā, daktere, mani ļoti, ļoti sāp! Es apjēru čēpas alergina tabletis! Ar vosam katram pārtiņam nodu visu visu vienās rukāda jūs ir piku! Tu mašēņ troka cikai? Vētras pacienis! Tak jūs žadēļ golvus sopjām! A kūpa golvā vajos dībos! Mūs vai dzēlīt. A mūs tantien tev kaida cita kaita ir? Nē, daktere, man vien cīša paisais cēlēķi. Ak, cēlēķi, sop. Nu, tak ite jau cīšan lab. Itamā vacumā, tak ite niko. Nē, daktere, kūtus tos man jāpavīnē da vacumā. A vod sop pietas kēļ paisais kēļ. Nu, pagaid. Parod, ka man covis acis. Nu, mēdlai mokas jau vīra. Viss jau varētu būt, nu, dzēļ žā trilkuma organismā. Es izrakstiešu kaida pus kilograma. Es esi būsi ko jauna. Oi, doktore, tikai ni dzēļži. Es tais atakrāpi maizis krancēši sagraužu nama vēl gada. Nu, na kaita? Zini, doktore, nu, vēl cīšu. Kos, soki? Kos. Aha, a cik tad jau godu, babei? O, daktēt, jau man 70. Nu, a ka 40 bija, kosiai? Nu, nā. Pagai, tas būskutės užmiršas. Nu, a ko 30 bija, kosiai? Nu, nā, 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 pio. Ak, viezi. Nu, tak pādējais laiks sok. A rītu kaiti, babi, kad da godim 90 točnai novilksi. Tā, ka nevar iz govu. Paldies, doktor. Jūsu lobu. Sveiki, sveiki. Sveiki, mati. Kaidas tu uzdegus? A to, kad es to pādi reizi bijušim. Da. Jūs man likat nūtīvē. Jā. I nūtīs izžodi ar zirgu. Jā. Nu, i kaidi rezultāti? Oi. Nu, iz mani pasavi rūtės nanūtį vėl, a zirgs gonūlysia. Tegu mani įsioktas, tik gribatų tai. Nu, a tos tabletės, kuros aš įsimės įsirakstėjau jūs, da, lytavot, visu kai? Daktar, nu, pirku. Da. Asta, gramatna, izlaisėjau, aptika rakstėts. Turėtum savytą, cīši aizvokotis. Aš padomau, ka labi jau būs ledus, ka pie augšajā plauta, jūs aiztaisiet visi tim sarītā. Bet es tak nenūtīvēju. Nu, nelabas zonas. Dod man kādas citas. Nu, vairs es jau es nezinu, ko tādu izraksiet. Es varētu tev izsiet vīgu labu līdzi. Ja? Nu? Tev ir jogrūza golo i pa labi, i pa kraisi. A kod jie jogrūza? A tad ko tādi? Paga, aš pamėginu. Paga, paga, paga. O! Gros. Gros. Neda. Zin, aš vis kur. Smaržiai, gribu? Vis kur, aš gribatum tādu lytu. Nu, klausim. Tabas būtum skaista į stulbą. Tā kā dēļ kam tev tas skaistums, tu jau ir tādis šmūkā jau niko. Ai, vēl gribētum kādu pūjušim patiktu. Nu, i labi. Nu, a stulbums dēļ ko? Tad lai jī mani patiktu.
raz, nu pasamerīs, nu! Ai, moči, neko! Nu, prauda neko! Prauda neko! Prauda neko! Ai, tā, tā rasna! Nu, man dariet! Vienoga ne tā? Nē. Doktor, nu palīdz! Labi, labi! Nu? Man tī cilvēki jau gaida neko sklinda. Izsiešu vienu labu nītu! Nu? Tu, kot ai, neizmirst galvu grūzi. Grūz galvu i pie sevis visu laiku skaiti. Es esmu tīva, es esmu tīva. Palīdzi. Es esmu tīva, es esmu tīva. Pagad. Ko, vēl jūs atkomentu? Da, samoksot par rītu. Adapter, jūs sacēt rītē, vod metodi, es esmu tīva efektē. Prūtams. Izmēģinot to tožu tā. A, jei jau man sānums, a, jei jau man sānums. A, jā, tu dīvi. Ko? A, kākušais? Sveicinoti, dakter. Sveicinoti, sveicinoti. Zinīt, man te tāda problēma. Da? Es ar savu veiru dzīvoju jau vairākus gadus kopā. Bet mums jau kā bērna nav, tai nav. O, nu tu mēs varam palīdzēt. Lūdzu, izģērbīties. Es tu lietu, tad glītu tā. Bet, pagaidi, dakter, es tak no sava veira gribēju. Nu, nu, sava veira, tak... A, dakter, dakter, oj, man trokai mugura so... Jau jau mugurai, tad jau ite, nu ite jau pamūnai speciālnesei. Nu, kad asadīts? Taisu ap! Bet jā, esu ap! Pagaid. Taisu ap! Mozlok! A ko tad reic? Malns garācim apsagrīzē! Nu, dāsā, dāsā. Soki malns garācim, da? Jā. Aha. Nu, aizstājas, ka vīnu atsteņ. Vienalga ko? Nu, vītu, lobu. Labi, tagad aiztais ūtru. I ko tu redz tagad? Niko. A kā tā krosā tas niko, tai tumsa ir? Nu, malnā tak. Tak malnā. A, visi ir malnā. Labi. Aizverit kraisu aci. Aizverit lobu. Nu, i ko es rodu? Ko es tagad rodu? Ko tu redz? Ko naradzu. Oi, dorgo, ite mēs tev nevaru palēdzēt, ite jau jau tev daudz uostam. Bet, nu, par tū lītu jau mēs jau jā, ka vēl... Kad es tikšu pie bārņiem. A, tī sit ļoti kurā laikā palēdzēt. Tā. O, ite jau jau... Ko vai? Ai, jānāc, jānāc. Labadīna. Es negribu reitīt iz školu. Kai te tai negribu reitīt iz školu? Nu, a par ko tā negribu iz školu? Reitīt iz školā kontroldarbs. Kontroldarbs? Nu, i kaidā tā priekšmetā? Geogrāfijā. Geogrāfijā. Nu, geogrāfijā jau jūs. Nu, i ko tad es varu palēdzēt tev kādu zolētis izrakstēt, cik kādu špricu? Špricis beistīt jau, jā? Labi! Nu, cīši es jau neko tev nevaru palēdzēt. Te nav mūna specialitāte, bet es varu izrakstēt tev nusautējumu. Tu idūsi mamā, ja jau goņaukas zinos, kur vajaga i pi doktera Bierzeņa. Nu, esli pi Bierzeņa būs garas rindas, emisot, nu, doktors Sirkņenš vai Žagarenš nūtiekti būs sprējus. Idū titu mamai, nūtiekti palēdzēs. Nu, i nevajaga, koša bērns sprējus dīmas. Labadīna, doktorei! Loba, kā namaloj? Es varu pārbaudēt savu veselību. Veselību? Nu, da. Ir vēl savs, nu, profilaksis prieču
nav pārbauda. Es jau, jā, jā. Bet ar tevi jau dziedeņi viss ir tā kā skaidrs. Dziedeņi? Tā kā es nezinošu, urina nesaturiešana ir skleros. Nu, tu esi mēs. Par kū tā tā? Pagošā raidī tu sacēji, ka es nudzējošu da 90. Nu? A kai tu sacēji? Joņam? Kaidam Joņam? Nu tam šakmanu Joņam, kurš dzējoju šakmanu. Nu kū es jums sacēju? Ha! Nu prauda! Tu sacēju, tu jums sacēji, man skvestē? Da, da, da. Lai aizbrauc kūrotā i tiks pie bjārnēnā. Prauda, pomņēju tā kā. Nu? Aizbrauc jau kūrortā. Nu, klausi. A to bērniņa, ko nav? Tā ir nav. Kaigi tā ir? Nu, a es što li tagad vainīgs, ka jau... A? A, es es atīvu, lai sīvu vairš kūrortā. I tik tu pie bērniņa. Nu, a kaida valna izslēdza pērās? Lēļa, doktor! Man vēl viena problēma. No? Alkoholizmu, što li? Nā, tā, kad nalūgēt pa ceļam pajāmu. Pasaverīt rāmēķi ilgu. Ai, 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 ai. Nu, šmuka jau šmuka. Nu, ņūļa taisūs ar jau pracātīt. Tu mošēn traks jau ar vīlu koju kopā būdams. Nā, nie, kaiķi. Nu, šmuka. Kā soka izvēlē ir jau tova, bet tova vecumā formē liela seksualitāte var kaitēt veselībai i bēgties netālai, i būs ūtra koja zorkā. Dakter, dakter, ziniet ko. Nazunu? Es jau varu lēsu, kā jei vajadzēs miet, lai jau miet. Man jau būs labi. Nu, skoties, tu tikai tā akurātnā, akurātnā. Soka i nikā rūga nesies. Labadīna. Ai, man sirds sop. Sirds soki sop? Tak jau tev insults cīnsparks. Kur tu jau sop? A zin, tai sirdi sop, kāž no galvā atsadūlās. Nu, paga, dūtas, ka man vajag, es tev pasaklausu. Pagai, sirdi pagai. Pagai, drusko, es pasaklausu. Vīti atsadūlās. Tikai pagaidi, man sirds pukstu vajag. Klausīs, tad tev sirds nadora. Labi, kā jau tu dzīvo. Nu, parod kamēlī, mošas. Pagaidi, tos, kad es biju jauna, pie doktora vajadzē izagirti porbaudē mani mēlī rodī. Oi, nu zini, es nevaru tavu diagnozi tā nūtēkt, es jau laikam ir nu tos dzēršam. Bet es zini, što ir pavīl būšu? Paga, kā tā vērs? Kū vērs dora? Vērs kā dzēra tā ir dzēr, kā ir sita tā, sit. Nā, nu tas jau niko, ar es jau sit, značit, ļūbē. Kā tik veselība, loba? Jā, kā tik naslimoja? Nu, a kur tu te visu laiku kosīt? A, nu, doktori, nu pagauž god, jūs mani rečot no reimatisma. Nu, bēja dzēlā? Nu, jūs sācijāt, ka vajaga izavairīt no metrumā. Nu, a kur tu no mani tagad grib? Nu, kaut varēs mūsgot. Ось є такий сон! Що, зустуваря? Оля, плипу мою сарку, та вийде.
Любое время.